is the hour, the darkest place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world. Lietas, kas biznesā jūs dzen uz priekšu? Konkurence. Pircējs maidz uz lūpām. Divi iemesli, kāpēc es esmu biznesā, ir tāpēc, ka man patīk citus iepriecināt ar sevis izveidot to preci. Un otrais varētu būt tas, kad man patīk, kad man, nu, es nepelnu citam naudu, es pelnu sev naudu. Kas ir svarīgākā lieta biznesā? Būt radošam un nekad nepadoties. Vienalga, ko citi sāka, dariet, kā jūs gribat. Jūs esat labākie. Tikāt pie rajoniem, pie vispār šīs te produktu par rajonu krakliem? Man apnika, man klasē teica, ka viņi nāk no Mārupes pārliek bieži, tāpēc uztaisīja krakli un parādīja to, kas nāk no Brēlņiem. Hei, taisa šādas te kraklus. Vislabāk man patīk viņos tas, kad var, nekad nevarēs zināt, kāds būs rezultāts. Tāpēc vienmēr tas ir ļoti liels pārsteigums, kad ka beigās viņi attaisa vaļā un tāds wow, tas krakls sanāca tāds, ka tu nebija īstā plānos, tikai jā, tu nevar zināt, kāds viņš būs.